Re, viss ēters ir te! Rēzeknes slimnīcas ārsts Georgijs Tihonovs, kurš reiz jau aizsūtījis mājās smagi slimu infarkta pacientu un tagad par to tiek tiesāts, iespējams atkal pieļāvis līdzīgu situāciju. Nepiesaistot neirologu, vakarnakt no Rēzeknes uzņemšanas nodaļas izrakstīta pacienti ar insulta pazīmēm. Tikai pēc ģimenes pūlēm slimnieci nogādājot Daugavpils slimnīcā piesaistīta insulta vienība, kura konstatē diagnozi insults. Kā šāda situācija iespējama un kurš par to atbildīgs, skaidroja Anete Bērtule. Līdz cilvēku sašutumu mikroblogošanas vietnē Twitter izsaukuši dzenieces Ilzes Spērgas pagājušās nakts ieraksti par piedzīvoto Rēzeknes slimnīcā. Uzņemšanas ārsts neatliekamās palīdzības mediķu slimnīcā nogādāto Ilzes mammu ar insulta pazīmēm pēc datortomogrāfijas rezultātu saņemšanas sūtīja mājās. Būtu viņa izrakstīta vienkārši tāpat, bet bija māsa prasījusi, vai tu tiešām pat sistēma neko neuzliks, nekādas zāles, ja vienkārši ir insults, trombolīze vai ko, neko nedarīs, neko netaisīs, nekas nenotiks. Insulta nav. Tā pašā laikā mamma, kas pa dienu ir staigājusi, runājusi, skaidri, normāli, viņa lādi nevar paiet, ka viņa vispār vairs nerunā. Lūpu kaktiņi nošļukuši, seja nedzīva. Un es tam ārstam, tam Tihanovam arī prasīju, vai tas ir ok. Un tad viņš sāka man drukt virsū, ko es iedomājos, kāpēc es uzskatu, ka es gudrāk par ārstiem. Ja datortomogrāfijā tas neparādās, tātad tā nav. Vienā mirklī viņš vilka noz halātu savu un deva man, ja jūs esat ārsts, tad un es teicu, ka es man, protams, no diploma, un es neesmu ārsts, un ņemies no halātu atpakaļ. Un savukārt māsu man ieteica sazināties ar Daugavpili. Daugavpils slimnīcā Ilzes mamma ievest ap 4 no rīta. Pēc Ilzes teiktā neirologu uz vietas nav bijis, bet mediķi bijuši laipni, mamma ievietot novērošanas palātā un laikā starp pulksteni 11 un 12 piesaistīta insulta vienība. Pēc Ilzes vārdiem tā konstatējusi insultu un prognozē, ka runas traucējumi varētu saglabāties. Par Rēzeknes slimnīcas ārstu Georgiju Tihonovu stāstījām jau pirms 4 gadiem. Toreiz viņš par spīti tuvinieku raizēm mājās nosūtīja infarkta pacientu, kurš dažu stundu laikā nomira. Par šo gadījumu arī tiesa Tihonovs apsūdzēts par nolaidīgu ārsta pienākumu pildīšanu, bet darbu Rēzeknes slimnīcā turpina. Un atkal ir aizdomas, ka ārsts izrakstīs smagi slimu pacientu, šoreiz nepieaicinot neirologu, lai arī Rēzeknes slimnīcā darbojas insulta vienība. Visi nepieciešamie ārstam, visi nepieciešamie izmeklējumi insulta vienībā, tas, kas ir iekļauts, tas arī tiek nodrošināts. Bet vakar šī insulta vienība netika iesaistīta? Netika, jo ārsts neuzskatīja to par vajadzību. Slimnīca uzskata, ka šajā gadījumā tika izdarīts viss iespējamais un nepieciešamais. Jā. Jau gadiem mācot sabiedrībai atpazīt insultu uzsvērts, izšķirošs ir laiks. Nacionālajā veselības dienestā apgalvo, abās gan Rēzeknes, gan Daugavpils slimnīcās jābūt visam nepieciešamajam, lai pacients ar insulta pazīmēm palīdzību saņemtu nekavējoties. Nacionālais veselības dienests slēdz līgumu ar ārstniecības iestādēm par insulta vienību tikai tām iestādēm, kuras var nodrošināt šo pakalpojumu 24 stundas diennaktī. Ārsta apskatē jānotiek 10 minūšu laikā, neirologa apskatē 15 minūšu laikā, datortomogrāfija 25 minūšu laikā, datortomogrāfijas interpretācija jāsņem 45 minūšu laikā un trombolīzija par tādu ir lēms ārstējušais ārsts 60 minūšu laikā. Ja vadlīnijas paredz minētās darbības veikt stundas laikā, Ilzes mamma pie insulta brigādes nonāca pēc vairāk nekā pusdienakts. Šis gadījums būs jāvērtē veselības inspekcijai, bet, kā norāda atbildīgajā ministrijā, par ārsta sertifikātu atņemšanu var lemt tikai tiesa. Līdz tam par speciālistu izvēli atbild ārstniecības iestāžu vadība. Anete Bērtule, Latvijas televīzija.